mazgāja avotā, Jāņu māte mazgājās. Tuvojās Jāņu laiks. Un šodien mēs gribam ar jums kopā būt, lai pastāstītu par pirti, par pirtī iešanu. Sveika, Guntiņā! Inese, nāc, tu no meža nākdama. Jā, es nesu. Mējām rotāsim mūsu pirtiņu. Saugriežu svētki sākās. Jā, mēju smarža atkums. Viņā ar vienu pacilā garu. Nu tad, mīļā, tā mēs esam šeit sanākuši, tu un es. Es esmu Inese Namniece, žadīta pirts saimniece, pirtniece. Un es esmu Gunta Liepiņa, kas žadīda pirti, priekš sevis atklāja tieši šeit, Mellužos Jūrmalā. Arī es esmu pirtniece un pirtniece viena un pirtniece otra. Tās ir divas atšķirīgas pirtnieces, kaut gan mums ir daudz kas kopīgs. Bet katrai ir savi paņēmieni, katrai ir savas zināšanas un satikties kopā un aprunāties par to un apmainīties ar to. Tā ir skola. Tas ir jauki. Jā. Tas ir jauki. Ir iestājies fantastisks laiks, tāds pilnbriets visā dabā. Viss zaļo, viss smaržo un mēs, pirtnieki, ar tādu baudu staigājam un visu vācam un viss liekas svarīgi šajā pasaulē, tīpaši pirtsdienai gatavojoties. Un katrs koks izskatās pēc slotiņa. Jā. Es skatos, tu jau esi sasējis divas slotiņas. Es sasēju bērza slotiņu jau, bet es gribēšu arī parādīt, kā viņu sien, lai iemācās tas, kurš vēlās uzzināt, kādas tad ir zināšanām vai mākām jābūt, lai uztaisītu pirts slotiņu, kas ir viegla, kas palīdz pirtī to pirts gariņu iegūt tā pavisam tū savam ķermenim. Jā, to vajag padalīties ar savu, kā saka, mākslu, jā, to darīt un citiem nodot. Bet, mīļā, tu man pastāsti, ne jau tikai saugriežu pirtī mēs gatavojamies. Mums taču ir daudz un dažādi pirts pasākumi, pirts dienas mums ir, jā. Mums ir pirts rituāli dažne dažādi, kuros mēs piedalāmies un vadam un cilvēki prasa, lai mēs kaut kā restartējam cilvēkus. Nu. Inese, es redzēju tavā pirtiņā pie sienas tādu skaistu fotogrāfiju, kur tu turi uz pleca dažas dienas vecu bērnu. Jā, nedēļiņa. Tās bija pirtīži. Jā, tās bija pirtīži. Arī tas ir pirts rituāls. Jā, pirtīži, pirts rituāls, tieši tā. Un šo rituālu ne tikai es un bebīts, nu, tur visa ģimene ir kopā, jā, un tas ir tāds process burvīgs, tāda atjaunošanās, bērna pieņemšana, vienošanās, izlīkšana, jā, vecākiem savā starpā bērna pieņemšana, jā, bērna attīrīšana, nu, tas viss kopā ir fantastisks process, un tad mēs, kamēr mamma ar manīm ir pirtiņā ar bērniņu, tētis tāpat laikā pļaviņā gatavo zupiņu, gatavo tēņu, kur mazgāties bērniņam. Nu, tas ir fantastiski, ja ir brālīts ar māsiņu, vāds ziediņus dažnes dažādas. Un tad mēs vāram šo dziru, kurā bērniņš vanosies pēc tam. Nu, vispār ļoti, ļoti interesanti šis viss process notiek. Jā, tieši tāds ģimeniskums tajā visā ir. Bērna, jaunā bērniņa pieņemšana. Tas stiprina ģimeni. Tas noteikti stiprina, ar stiprām garīgām saitēm. Jā, un pirts tam ir lielākais palīgs. Jā. Un ja mēs varam katru iedarbināt, katru mamīti pirms iešanas pāri pirts slieksnim, noteikti to slieksnīti izdaļos, noteikti viņu notīrīs. Pēc tam mamīti iejot iekšā, saprot, ka bērniņam ir jādod to labāko, un tad viņa ar savu pieniņu taisa kukulīti, un tad ar to kukulīti attīra miesiņu pirtiņā, un tas viss ir tāds process, ilgs process, kurā piedalās visi. Un kurā pirtnieks ir tas vadītājs? Jā, nu es esmu blakus viņiem un darbojos un rādu un jūtos pati apgarota, kad nu, katra pirts tā ir ļoti īpaša pirts. Jā, Inese, tuvojās Jāņi un Jāņu pirts
Jāņa rituāla pirts, ar ko viņa atšķirās, piemēram, no Pēterdienas pirts? Nu, viņa atšķirās tieši ar to, kad Jāņos viss ir pilnbriedā, ja? Un cilvēki iet meklēt papardu ziedu ar domu, ka viņi atradīs. Bet no pirtī viņi atrod visu to, ko tajā laikā daba dod mums. Ja? Un mēs, pirtnieki, mēs saskaņojam šīs pirts lotiņas, saveidojam viņas pēc mūsu redzējuma, kura zālīte ar ko dar kopā, kurš kociņš, kura puķīte dar kopā ar ko, ja? Dziras taisam no ziediņiem, no lapiņām slotiņas veidojam, ja? Nu viss tas kopistiski, ja, veido šo maģiskumu. Maģiskumu, kas ir tieši šajā, šo nojautu, šo saplūšanu ar dabu. Un faktiski tā spēka atgūšanu. Jāņu naktī, visīsākā Jāņu nakts, kad neviens neiet gulēt. Kuru mēs visi pavadam nomodā un pirtiņā. Un pirtiņā, ja tas ir iespējams. Nu, tas ir vienkārši fantastika. Un šīs slotiņas palīdz mums restartēties, atjaunoties un aizmirst visu, kas ir bijis un sākt jaunu dzīves posmu. Un pirts gājējiem es gribētu atgādināt, ka pirtī nekad nelieto nekādu dzērienu, kas ir stiprāks par tēju, jo šim garam ir jābūt atvērtam, skaidram, lai saņemtu visu to, ko šī Jāņu pirts var sniegt. Baudiet pirtiņu tikai ar dabīgām ēteriskajām eļām. Nekādas pudelīšu eļas pirtiņās nelejiet, uz akmeņiem neko nelejiet, tikai tīru ūdentiņu gariņām un no ziediem, no augiem mēģiniet šīs smaržas sajust. Tā ir tā burvība. Un galvenais pirts likums, kas pie manis atnāca no Latgales vecmāmiņas. Turi galvu augstumā un kājas karstumā un dzīvos 100 gadu. Lai top guntiņa, lai top tavas slotiņas, lai top mana šī vakara pirtiņa, kuru es pēc tam parādīšu, kā var nopērt un kā labi justies var. Un uz tikšanos. Uz tikšanos. Dosimies uz pirti. Jā. Vai jūs zinājāt, ka pirtī cilvēks piedzimst no jauna? Pirts ir vieta, kur cilvēks kļūst tīrs ne tikai fiziski, bet arī garīgi. Enerģijas un spēka izsīkums ikdienas gaitās ir normāla parādība, un to visu atgūt var tieši pirtī. Pirts dienā ir jāgatavojās, tāpat kā jebkuram notikumam dzīvē. Vispirms, pirts dienā ēdienkarte ir jābūt ļoti vienkāršai. Tiem jābūt ir viegliem ēdieniem. Un 2-3 stundas pirms pirts ēst nevajadzētu. Savukārt liepziedu tēja gan labi noderēs, lai palīdzētu savam ķermenim izsvīst. Tad, kad pirtiņa kurās, ir laiks slotas siet. Iejot pamežā vai mežā, es mežu mātei vienmēr pasaku labdien, un aprunājos ar viņu. Un meža māte zina, ka katru zariņu, ko es nogriezīšu, tā vietā citkārt radīsies divi. Mežā nekad nevajag ņemt vairāk, kā tev vajag. Tikai tik, cik ir nepieciešams. Rituālu pirtī izmanto 3-9 slotas. Katrai pirts slotai ir savas enerģētiskās un dziednieciskās īpašības. Pamatā izmanto bērza slotas, tās labi attīra ādu, padarot to mīkstu un samtainu. Gaistošās ēteriskās eļas aromatizē pirts gaisu un nomierina nervu sistēmu. Sievišķā enerģētika piemīt liepu slotām. Tās vislabāk ir griezt tad, kad liepas zied. Ziemā, kad atdzīvina sakaltošās liepziedu slotas, pirts ir pilna ar medus aromātu. Ozola slotas pēriens ir stiprāks un karstāks.
un tās ir vīrišķās enerģijas slotas. Attīrošās slotas ir apse, kādiķis, vībotnes laksti. Enerģija un asins riti izlīdzina kļavu slotiņa. Savukārt ģimenes slotiņa tieši bērniem radīta, tā ir lazda, kas ar savām lielajām, mīkstajām, samtainajām lapām pie bērnu ķermeņa pieskarās ļoti maigi. Pirti izmanto visu, ko vasarā daba mums dāvina. Izmanto lakstus, ziedus, kokus, pat nātras, jebko, kas apkārt pirtī aug, zied un dāvina mums dabas spēku. Šodien es jums gribu parādīt, kā sien slotiņas. Tam ir nepieciešami cimdi, jo slotas zariem mums ir jātīra kātiņa. Es jau esmu sagriezusi slotas zariņus, un mēs izmantojam tikai vajadzīgo zara daļu un attīram no apakšējiem zariem kātu, lai viņš ir gluts. Un tādējādi jau ņemot pirmā šo te zaru, mēs piemeklējam klāt pārējos zariņus, lai veidotu bērza slotas pamatni. Tādi mazi zariņi, viņi tiek nolikti maliņā, jo viņi noderēs priekš bruncīša. Ziniet, slotām ir arī bruncīši. Un tā zariņu pie zariņa, vienādojot galotnītes, mēs liekam slotiņu. Atkal izzariņš. Pirts lietās noder jebkurš zariņš, jo arī šie te paši sīkākie zariņi kopā ar ziediņiem, viņi tiek kaltēti kā smaržu slotiņas. Un tad, kad peramais tiek nolikts uz lāvas, viņš pirms tam ir izsmaržojis vairākas slotiņas ar ziediņiem, ko viņš pats ir pievienojis bērzas mazajai slotiņai. Un tad nu, viņš var gulēt, baudīt pirtnieka pērienu un smaržot tieši tos ziedus, ko viņš ir izvēlējies pielikt pie šīs mazās smaržīgās slotiņas. Redziet, te tādi kuplāki zaru galotnītes, tās ir ļoti labas, viņas dod slotai zināmu kuplumu. Bet arī šādas zariņš ar lielām lapām man der, lai es varētu slotai izveidot tādu savu apveidu. Bērzu slotiņa ļoti labi uzsūc sviedrus, un tādēļ šīs te galotnītes, viņas pēc tam nedaudz izlīdzināsim, jo lai slotas tātad pati virsa ir līdzena. Redziet, atkal jau mazajām slotiņām man iznāk savs krājumiņš. Apskatot katru zariņu, es izvēlos vietu, kur viņu likt, lai slotiņa ir vienveidīga. Lai neviens zariņš ārā no šīs te slotas apveida neizdalās. Un ja tāds ir radies, tad ar nākošo zariņu es viņu tā kā piespiežu pie pārējām lapām. Slotas pašam kātam nevajadzētu būt resnākam, kā tu vari apņemt ar vienu dēlnu. Un tā, zariņu pa zariņam, mēs apaudzējam kuplo bērzu slotiņu.
lai pēc tam gūtu kopā ar pirts gariņu savai miesai un garam milzīgu baudu. Zariņus nekad nevajag likt, tad, kad tu esi pārnesis viņus no meža, nekad nevajag likt uz plikas zemes. It kā plikā zeme, noņemot šim te zaram enerģiju nost. Tādēļ arī es izvēlos vienmēr, lai kādas slotiņas es sienu, kļāvas, ozola, liepas vai bērza, vienmēr uz zemes paklāt segu. Pirtniekiem pirts šķūnītī vai pirts augšā ir jāsagatavo simtiem un citiem pat tūkstošiem slotu, jo tas ir pirtnieka galvenais darbarīks. Un pirmās slotiņas, tad, kad jau slotu krājumi pavasarī iet uz beigām, kaltēto slotu krājumi, tad pirmā slotiņa ir ievu ziedu slotiņa. Un tiek rīkota ievu ziedu pirts. Ievu ziedu pirts ir piedošanas pirts. Tās rūktenā smarža vēsta par to, no kā tev ir jāatbrīvojās. No rūgtuma sirdī, no smaguma dvēselē, ievziedu pirti. Sievas, kas dzīvoja vienā mājsaimniecībā visu ziemu, kas iespējams viena otrā ir sarunājušas kaut ko, ko nevajadzēja teikt, tad no ievziedu pirtī izlūdzās un saņem to piedošanu caur ievu ziedu aromātu, caur baltajiem ziediem, kas krīt uz tava ķermeņa, un tā daba mums palīdz būt līdzsvarā un iegūt harmoniju. Jūs redziet, tagad šie te zari man tā tad ir salikušies dažādos garumos, un kā jau es teicu, ka slotiņai ir arī bruncītis, un lai mēs šos te zariņus, ko mēs redzam šeit starp lapām, noklātu tā, lai slota sastāvētu no vienām lapiņām, tad šīs te mazos zariņus mēs tagad liekam klāt zemākā līmenī nekā iepriekšējā. Un tādējādi mēs izveidojam slotai bruncīti. Lūk, bruncītis slotiņā ir gatavs, un apņemot ar dēlnu šo te kātu, es iezīmēju sev šī te slotas kāta garumu. Paņemot šķēres, līdzeni nogriežu visus zarus, tā, lai viņi visi būtu vienādi. Jau sienot slotas, pirtnieks sajūt nākošās pirts rituāla gaidas. Un šī te gatavošanās pirtī un pirts slotiņu siešana katram pirtniekam ir kāda zināma meditācija pirms pirts. Ar linu diegu es sasiešu šo te slotu. Jāsaka, ka tad, kad slotas ir jāsien simtiem, tad pirtnieki mēdz izmantot šādas gumijas, tās ir naudas gumijas, kuras tiek apliktas trīs reizes, kātam divās vietās, lai kāds stipri turās. Bet šīs te ar linu, ar lina diegu sasietās slotas ir daudz draudzīgākas. Un tad no es slotu ielieku tā, lai man ir ērti, sasiet kātus visus kopā.
slotas sienot izvēlās dažādu šo te linu diega pinumu. Un katram pirtniekam, protams, ir savi paradumi to darīt. Tātad es apsienu trīs reizes, un tad es pašķeļu uz pusēm šos te kātus, un vienu galu un otru galu izveru cauri katrai no pusītēm un sasienu viņus kopā vēl vienreiz. Tādējādi slotas kāds būs kārtīgi nosiets, tas būs stiprs, un slotas zari neizirs tad, kad pirtnieks ar šo te slotu strādās. Tā, nogriežam īsākus šīs te linu šņores galiņus. Lai būtu zināma kārtība, pirts slotām var piekārt zīmīti ar tekstu, kurā mežā šī slotiņa ir griezta, kurā laikā viņa ir sasieta, jo vai slota ir darināta pilnmēnesī, vai slota ir darināta jaunajā mēnesī, tam arī ir zināma nozīme. Mēs pirtnieki slotas griežam arī rudenī, bet tās mēs lietojam pašas pirmās. Pašas pirmās izkaltētās slotas tiek lietotas rudenī, jo viņām, lietojot vēlāk, diezgan ātri nokrīst lapas, un tas nav labi priekš pirtnieka darba. Un šeit es parādīšu arī iespēju, otru iespēju, ka ar gumiju mēs tātad apvelkam šos te zariņus un arī turās kopā ļoti labi šie te pirtskātiņi. No katra koka vai lakstiem slotiņas sien uzreiz pa divi. Jo tad pirtnieks jūt un redz, ka tās slotiņas ir vienādas, jo ir jāstrādā ar zināmu līdzsvaru un arī sasien viņas uzreiz kopā ar kādu citu diegu, ar kādu citu šņori, lai pakārtu bēniņos vai pirts šķūnītī, lai šīs te slotas izžūtu un būtu gatavas lietošanai ziemā. Bet, protams, šie te vasaras prieki, ka tu vari nopērties ar tikko griestu slotu, ai, tam ir zināma nozīme un tam ir zināms tāds atjaunošanās rituāls. Tādā veidā mēs varam gatavot katru slotiņu, kura ir sava enerģētiskā vērtība, kura ir sava nozīme, un noparoties ar šīm slotām, cilvēks piedzimst no jauna. Atslābinam miesu, atslābinam prātu, atdodamies dabas mātei. Šodien mums ir pasākums, kurš mūs aizved no ikdienas, no rūpēm, no domām, no iekšējiem pārdzīvojumiem, kurš sakārtos mūs nākamajam dzīves posmam. Ar kļaviņu ievibrēsim, ar kļaviņu
atbrīvosim īpašā sieviešu enerģija, lai top. Satvērsim karstumiņu, satvērsim gariņu un nolaidīsim uz ķermeņa. Uz ķermeņa visām daļām. Caur skaņu, caur pieskārieniem. Caur vibrācijām sajutīsim. Ar ceriņiem iedosim sev prieku, laimi, atbrīvosim prātu, atbrīvosim visu, kas mums ir liekas. Atkal sajūtīsim vieglo kļaviņu, sajūtīsim viņas apjomu, kā viņa pārvalda pāri gaisa stihijai, kā viņa savijās dansī un gūst baudu mūsu ķermenis caur gaisa stihiju. Caur pieskārieniem. Prom no mana augumiņa, prom no mana prātiņa un laukā no sirsniņas. Pīlādzītis, šamaniskais enerģētiskais koks, kurš palīdz mums atbrīvoties no liekām domām, kurš sakārto mūsu iekšējās vibrācijas, aizsargā mūsu iekšējo spēku.
katram kokam ir sava enerģētika, un šeit mēs izjūtam pieskārienus, sajūtam, kā iedarbojās uz mums. Šie pieskārieni. Sākumā pieskārieni ir viegli, gaisīgi. Mēs iedrošinām savu ķermeni būt atvērtam, arī prātam. Būt atvērtām, mēs iedrošinamies. Pieskārieni ir dažādi. Pieskārieniem jābūt visur, katrā ķermeņa daļā. Mainot slotiņas, mēs sajūtam katra koka enerģētiku, augsnis. Viņa blīvums atļauj mums sajusties labi, silti, droši. Alksnis ir ļoti patīkams. Miesas plaucēšana. Apņemot katru locītā. Mēs stingri, blīvi uzkavējamies. Īstiepjam mugurkaulu. Katra roka aiziet uz savu pusi, pagarinot skriemelītei skriemelīša. Un atkal katra roka aiziet uz savu pusi, pagarinot skriemelītei skriemelīša.
noteikti plaukstiņas izsildam. Plaukstiņās tik daudz mazo kauliņu. Visas saites apbrīvojam. Pieskāriens ar dabas slotiņām aktivizē mūsu emocijas. Aktivizē miesu. Mēs jūtamies kā īsti dabas bērni. Locītavas. Izsildam. Augšā pastiepjot rokas, mēs notveram gariņu, nolaižot viņu uz leju. Slotiņas ir sagatavotas procesam. Lēnām mēs visu izkustinām. Dziļos audus atbrīvojam. Vieglāk būt, pagriežam galviņu uz otru pusi, atbrīvojamies. Turpinām baudīt ceriņus. Un, protams, tēriens ar ozolu. Ak, šis vīrišķais, enerģētiskais. Ļoti, ļoti uzmundrinošais pieskāriens. Bez viņa pirtiņa nav pirtiņa, bez viņa nav pēriena. Un, lai saņemtu šo pērienu, mēs peram ar šo burvīgo ozola slotiņu. Atkal savācam kosmisko enerģiju un vadam viņu lejā. Zemes mātes pieskārienā. No sākuma viegli izejot cauri visam ķermenim. Un aktivizējam kreiso un labo pusi. Atļaujam, lai slotiņas brīvi kustās mūsu plaukstās. Vibrācijas dažādas ar slotiņā.
prom no mana augumiņa, prom no mana prātiņa, laukā no sirsniņas. Paceļam pēdiņus uz augšu, savienojam. Pēdiņas ir tās vietas, kas visvairāk prasa izsildīšanu. Paliekam mozoliņu zem plaukstiņām. Zem pēdiņām. Vēl mums ir slotiņas jauktās. Pīlādzīts ar ozolu. Dosim šo enerģiju, lai neslimotu, lai mums būtu aizsardzība, lai mums būtu spēks un enerģija. Rociņas lēnām virzam gar sāniem un noliekam zem pieres. Zem pierītes. Kārtīgi sasprindzinājumu atbrīvojam caur pleciem, nolaižam gaisu, atbrīvojamies. Izsildam plecus. Atbrīvojam.
un klūdziņas. Tas tāds dziļais pieskāriens. Iedarbinām čakras. Nedaudz pa punktiem izejam. Gar mugurkaula abām pusītēm. Ļoti labi mēs aktivizējam miesu, aktivizējam enerģētiskos kanālus, mugurkaulu, apusiņošana labi notiek. Un tā līdz apakšai mēs ejam. Atbrīvojam pierīti, zvaidziņa nolaižamies, rociņas atbrīvojam. Vēlreiz it.
Dzīvoši ilgi, netik ilgi, saules mūžu nedzīvošu. Ūdentiņis, akmentiņis, tie dzīvos saules mūžu. Ūdentiņis, akmentiņis, tie dzīvos saules mūžu. Tēvu tēvi, lai pasmētā, bērnu bērni, lai potāji. Tā bērniņi, lai pojāt, kā pietīkā mūžiņām. Tā bērniņi, lai pojāt, kā pietīkā mūžiņām.